parūpēties par svarīgu medaļu savai pilsētai. Gan Daugavpilietim Evanderam, gan arī cēsiniekam Sandrim. Sākusies beidzamā cīņa Latvijas 4. olimpiādē. Supersmagais svars, precīzi uzreiz labais no Servuta. Kāda varbūt interesēs, kāpēc Servutam ir tik interesants vārds kā Evanders? Skaidrojums pavisam vienkārši. Jā, varianti maz ir. Jā, varianti ir maz. Viņa tēvs, kā liels boksa fanāts, visus savus bērnus ir nosaucis slavenu bokseru vārdos, un tāpēc arī Evanders ir. Pagoda Evanderam Holyfieldam, vienam no visu laiku leģendārākajiem smagsvariem. Jā, tev tātad šie plāni ir realizējušies. Evanders ne tikai slavenu bokseru vārdu nes, bet arī pats ir boksers. Kā līdzīgi šī brīža WBO versijas pasaules čempions Tysons Furys no Anglijas, kur arī tēvs savā laikā nosauc pagodu Maikam Tysonam. Un tātad liktenis viss izveidoja tā, ka Tysons Furys pats kļuva par pasaules čempionu. Tagad gan zinām, kad ir atcelta revanša cīņa pret Vladimiru Kličko. Trauma notika uz treniņu procesā Tysonam. Un, ja runājam par pašu Maiku Tysonu, pavisam nesen šonedēļ, 30. jūnijā, Tysons nosvinēja savu jubileju, 50 gadus vecs palika. Jā. 30 gadus apakaļ, 22. novembrī būs tieši 30 gadi, kā Tysons pirmoreiz kļuva par pasaules čempionu. Kā jaunākais visā boksu vēsturē kļuva par jaunāko supersmagsvaru pasaules čempionu. Toreiz 20 gadi tikai bija Tysonam. Leģendārs boksers, protams, var ļoti daudz runāt par viņu personību, ārpus ringa, visiem šiem notikumiem ar viņu saistītiem, bet boksu vēsturē viņš katrā ziņā ir iegājis kā nepārspēts leģendārs tiešām boksers, nepārspēts tieši savas cīņas taktikas, cīņas manieres ziņā. Un varam, kā daudz kritiķi, var runāt daudz ko, var tātad Tysons var patikt, var nepatikt, bet ignorēt viņu nav iespējams. Runāt par viņu vienalga runās un visi viņu zinās. Ļoti bīstama galva. Lapacinskis noliecās, dodās uz priekšu. Tas pat tiesnes Hanevičs varētu izdarīt viņam par šo kustību. Aizrādījumu tiešām ļoti bīstam. Tagad, kad ir atcelts maskas amatieru bokseriem, ļoti bīstam, ļoti daudz šīs traumas, tieši sejas traumas ir boksā nevis no sitieniem, bet bokseriem saskienoties, sasitoties galvām. Tāpēc es vienmēr tā tagad uzbrukumā aktīvā dodās Servuts knockdown. Un jā, Servuts pēdējās sekundēs pirmā raunda. Trāpīja kreiso un pēc tam labo pāri rokai. Uz ringa dēļiem nonāk Lapacinskis, tiek atklāts knockdowns. Iespējams, gongs glābs Lapacinski. Jā, tieši tā arī ir. Gongs glābi Lapacinski. Jā, Evanders Servuts ar katru nākamo minūti, ar katru nākamo sekundi ar vien pārliecinošāk izskatījās šajā cīņā un viennozīmīgi pirmais rauns pagājis viņa zīmē. Jā, pārliecinoši 2 punktu rauns Daugavpilietim Evanderam Servutam. Atkārtojumā spēcīgs kreisais sansties no Holyfielda. Ne, bet no Evandera. Evandera Servuta, jā. Piekurs, manuprāt, izskatās Sandrs Lapacinskis. Ir tā izskatās tiešām. Jāpārvietojas, jākustās ar Lapacinskim, ļoti aktīvi jāmet ārā kreisā roka. Jācenšas noturēt distancē Servuts. Servutam ļoti spēcīgs ļoti spēcīgs labais pār rokām, manuprāt. Ieļodzās ceļos Lapacinskis. Pārāk plašs Servuts uzbruk. Precīzi kreisais no sāna, 2 veseli precīzi. Sitiens pa pakausu viennozīmīgi jābūt aizrādījumam. Servuts atvainojas uzreiz. Šobrīd ar to aizrādījums Lapacinskim pa zem noliek galvu.
Servatam Latvijas, piemēram, jaunknes čempionātos reti, ka tur vispār sanāk pabuksēties, jo praktiski visi viņa potenciāli oponenti atsakās no cīņas pret viņu, tā ka diezgan maza praksa ir Servatam. Tieši Latvijas līmenī nav nemaz tik daudz mums to super smagsvaru, ar kuriem viņš varētu pabuksēties. Jā, nu šajā ziņā mums ir liela starpība ar lietuviešiem. Mūsu kaimiņiem lietuviešiem tieši smagajos svaros ir ļoti liela konkurence, vienmēr tāda bijusi. Daudz izcils smagsvari nākoši no Lietuvas. Jā, nu, laikam tā ģenētiski sanāk, ka Lietuvas laikam nedaudz lielāk, tomēr ko mums ir. Latvijā pārsvarā tādi labākie svari, labākie bokseri tādos vidējos, pussmagajos svaros. Lietuviešiem ļoti daudz smagsvaru ir. Nu, kā jau es teicu, vienmēr ir bijuši 1968. gadā. Manuprāt, tā kā tuvu knockdownam ir Lapacīnskis. Jā. Nolaiž rokas. Nu, nevajadzētu laist rokas no Lapacīnskim šajā gadījumā, kad izdara sitiens Servots. Otrais knockdowns tiek atklāts Lapacīnskim. Izskatās, ka nedaudz viņš arī pelta ringā. Ir ļoti spēcīgs. Kreisais sānsitiens precīzi. Servots neko negaida un dodas agresīvi virsū. Izkrīt kapi Lapacīnskim. Tiks atdot viņu sekundants viņu noskalos, atdos atpakaļ bokseriem. Nu, nezinu, manuprāt, ja Lapacīnskim neizdosies sagaidīt Servotu ar spēcīgu sitienu, manuprāt, neredzēsim mēs visi 3 raundus. Jā, tā izskatās. Viennozīmīgi dominē Servots. Atkal knockdowns, cīņa jāaptur. Jā, cīņa ir jāaptur. Trešais knockdowns, es domāju, ka cīņa tiks apturēta līdās. Redzam Evandaru Servotu. Viņš gan ir gatavs turpināt, izskatās. Jā, viss tomēr. Jā, cīņa tiek apturēta, tad redzamo pārsvaru otrajā raundā uzvar un zelta medaļu šajā olimpiādē izcīna Evanders Servots no Daugavpils. Redzam, ka Andris Lapacīnskis bija neizpratnē par šo tiesnešu lēmumu, uzskatot, ka viņš vēl varētu turpināt cīņu, lai nu kā cīņa ir noslēgusies. Evanders Servots nodrošina Daugavpilī pirmo un vienīgo zelta medaļu boksa turnīrā, tā ka ar to arī boksa turnīrs ir noslēdzies, vēl gan sekos apbalvošana. Bet, Evanders Servots izcīna uzvaru pēdējā finālā, pārliecinoši dominants boksam čempionātā šogad. Rīgai 5 zelta medaļas, 2 ir Jūrmalai, pa vienai Ventspilī, Jelgavai un Daugavpilī. Tagad arī oficiāli tiek paziņots tas, ka Evanders Servots izcīna uzvaru supersmagajā svarā un kļūst par Latvijas 4. olimpiādas uzvarētāju. Pagaidīsim, laikam arī mēs apbalvošanas ceremoniju un skatīsimies. Skaidrs ir tas, ka cīņas jau ir noslēgušās. Līdz apbalvošanas ceremonijai vēl ir krietnes brītiņš jāpagaid, tā ka iespējams, ka